Sets Rogans atsūtīja. Setam Rogam ir tā kompānija Houseplant. Jā, bet tā kur, ir tik krūta kompānija, kur ir taisa sāds kurītāji, tās prikals. Setam Rogam daudz, kas ir nu, tā. Diezam prikulīgs, jā. Un viņš aizsūtīja Hamiltonam savu to pelnu trauktu, tad bubble vāzi. Vai un tāpēc vai... jautājums, vai Hamiltons kurī? Viņš noteikti ir kurījis. Nu, paļu bom, jā. Jā, off-seasonā viņš. Es domāju, ka viņš arī šitās trijās nedēļās uzkurī. Tad viņam bija ļoti labs Āfrikas trips. Es vienkārši nezinu, kāda referents ir. Jā, bet varbūtās viņš uzkurīja, tāpēc viņš ietriecās Alonso tā. Viņš vairāk nevarēja tā kā noteikt. Viņš bija uzkurījis un brauc. Nē, viņš vienkārši bija tā nokurījies pa brīvdienām, ka viņš jau vairāk nevarēja. Trīs nedēļas viņš bija pilnīgi sakurījies. Viņš tā kā, viņš tajā brīdī tikai atapās, viņš tās bija, ko mēs esam trasē. Alonso, jā, ātri brauc, jā. Nu, viņš tā... domāja vispār, ka viņš viens brauc, tā kā viņam pēkši kaut kas. Jau likās, ka ir kvalis, viņš tās, ceturtā kvalifikācija, Q4. Šeit jāgriež, Alonso, fuck. Sorry, es drīkst palaist to audio? Audio, tā. Problem, steikšu, explain. Nu tīri, car slow, box, new tire, car fast, tanks būs. Okay. Runā. Jā, sāc. Nu, ko sveicināti, dārgie draugi, esiet atpakaļ sveicināti, atpalicēju podcastā. Paldies Toto Wolfam par reglamentu maiņu, jo mums ir, mēs esam tikuši pie jauniem mikrofoniem. Jā, beidzot, mēs ilgi solījām un mēs esam jauna tehnika, esam priecīgi. Ļoti jaudīgi, jā, mēs esam ieradušies. Jā, tā kā nu, atvinājums beidzies, mēs neesam krāsēnās drēbēs, mēs esam melnās drēbēs ar jauna tehniku. Mēs varam apsaukt arī drošam pirmos Spotify klausītājus, jo sākot ar šo mēs esam Spotifyā un visos citos straumēšanas servisos. Es domāju, ka nevis visus apsaicam viens otru ar to, ka mēs esam Spotifyā. Apsaicam. Paldies, apsaicam jūs arī. Tā. Jā, nu, zin, kas ir, Kimi tikko nomainīja savu bio informāciju Instagramā, nu nevis tikko, bet... Kimi Ragnars? Jā, jo viņam tā, ka viņš pabeidz F1 karjeru, viņš uzlika savā bio retired F1 driver. Un tagad viņš ieliek savā bio racing again. Jā, pēc tās vienas sacensības? Jā. Nu tad, jā, viņš uz NASCAR'iem aizgāja, jā, pirmo. Bet viņam ir tagad tuvākajā laikā paredzēts vēl kaut kur braukt? Aizvien. Viņš jau tur nebrauc laikam baigi sūdīgi, nu, tā kā priekšā. Nē, viņš brauc diezgan normāli. Es kaut ko paklausījos, ka tur neesot arī baigi viegli piešauties. Jā. Bet, jā, viņš diezgan normāli nofinšē, un tā kā viņš nokrišē. Nu, nenofinšē, jā, bet nobrauc, bet, nu, jā, nokrišē. Bet tas arī nebija viņa baina. Tā nebija viņa baina, un cik es saprotu, no atšķirībā no tās iepriekšējās reizes, ka viņš brauc NASCAR'ā, šis ir tā kā tas tipa NBA nevis galīgi, jo, nu, tas ir tas top. Jā, top līmeņā, un sacensība nebija vienkārši ovāls, bija pat rasta ar tādu. Bet, nu, tā, laikam, NASCAR'ā ir, cik es saprotu. Ir, jā. Tas ir tas viņu projekts, tas Project 91, lai kā viņš saucās, kaut kas līdzīgs tam. Viņi tā kā liek iekšā kaut kāds internacionālos pilotus, kam ir kaut kāda F1 backgrounds, arī Kviats brauc viņu vienā komandā. Un vēl kaut kādi džeki, bet viņš tajā gonkā sāka kaut kāds 20 kaut kāds, tika līdz 8. vietai, tā viņi izsita ārā. Nu, diezgan labi. Es tur redzēju kaut kāds izgriezums, kur viņš tā kā tur baigi cīnās labi. Nu, respekt. Un viņš jāka, un braukt viņš māk, teiksim tā. Un izcils arī presa konferencē viņš bija. Jā, tā kā tas nav mainījies. Tas gan bija labs, jā. Jā, yeah, see nothing bad. Jā. Jā, tā kā, viņam pat tie jautājumi arī bija stūvi viņam prasīt, tā kā, nu jā, bet tev tas tā kā legacies, es tā tieši domāju, nu ko, kas viņam atņemsies F1 čempionu tituls, ja viņš brauks sūt, nu tā kā, viņš pareizi pateica, ka tur, nu nekas slikts viņam tur nav. Viņam ir pilnīgi pie kājas. Un viņam ir vienalga, jā, taisnība. Tāpēc viņš ir iemantojis tā kā visu tādu savu fanu pulku, visvēlko respektu, tikai tā, ka viņam vienmēr ir bijis vienalga, un tā kā viņš pat mēdījiem izturās diezgan tā, ar tādu pietāti. Īstenībā viņš tajā, nu, cik ir teikuši visi Fetels un vispārāk, viņš tāds ļoti sakarīgs un atklāt jā, šeks. Un ne, Kimi, man liekas, varētu būt viens no foršākiem. Man ļoti patīk, tā, kad, tā, kad viņš aizgāja projām no F1, nu, ar visu to, kāds viņš ir. Nu, viņi bija sasēdinātajās presa konferencēs par divi F1 un visiem prasīja, tā kā, kas tev tā kā, pietrūks nu, tā kā, nu, no Kimi Raikkonen. Daudz, tā, daudz ko nevarēja pateikt. Nu, daudz teica, ka, protams, viņi respektē. Man liekas, ka Lewis Hamiltons vai kurš pateica, ka tas vienalga kāds Kimis bija, kad viņš tā kā bija ļoti respektējams braucējs trasē, jo tā kā viņš tā kā nesataisīja tāds baigos sūdus, viņš tā kā, nu viņš apzina, kā jāapzina, viņš tur nu, netriecās iekš, nu tāds lietas, ka visiem tā kā patika, ka viņš ir trasē, viss bija tā kā safe. Viņš ļoti labi tās robežas arī noteikti, kur ir tas racings, tāds adekvātais racings, kaut vai toreiz, ka viņš ar Alonso cīnījās tajā Amerikas, es vienmēr Austinas tajā gonkā, kur viņš pa milimetriem, viņš jau kaut ko nosita Alonso, un tad Alonso pateica, un tas ir tā kā tas racings, un tīrs normāli tur visi. Jā. Tas tā. Kimi NASCAR.
Ne, kas vēl pa jaunu viņiem ir Oj, viss kaut kas ir. Ko, ko sākam, jā. Šumītim, Mihaelam Šumakaram 98. Gada Ferrari tikko pārdodas par 6,2 miljoniem dolāru, kas ir ceturtais visu laiku dārgākais automobils, kas ir iegādās. Tā kā... Cik? 6,2. Bet tas ir normāli. 6,2 miljārdi? Miljoni. Bet tas nav tik tas daudz. Tas nav daudz tikko. Tas ir ceturtais. Ceturtais. Jā, tieši tikko... formulē? Jā. Ā, ok. Jo kaut kāds ir vecos Ferrari. Tas bija pirmais, un tad otrais, trešais bija arī šumīšu formulas, bet nu, mēs visi zinām, kāpēc tās šumakar formulas tagad pārdod tik aktīvi. Bet labi, jā, ejam tālāk. Es nezinu, kāpēc. Nezinu, kāpēc? Nē. Tas kādam jau jāmaksāja par to visu. Nu, nē, nē, bet tur tas tā kā, tas, nu, nav smieklīgi, nu, tur saprot, tur viss ir iztērēts, tā kā. Jā, jā, viss, viss budžets, jā, to jau, bet jau bija pirms kāda laika, ne? Jā. Nu, labi, bet tur tāpat, cerams, ka Miks ienesīs kaut ko višķi drīzumā. Bet runājot par Miku un Haas, tad Joe Nazi tikko testēja Haas formulu, un kas pie vēlna ir tas, kāpēc Joe Nazi ir testēja Haasu? Tā, pirms mēs ejam tos, tā kā, bijās, bet tas vienmēr tik trāki, tā kā, Tā ir tā kā sastā dārgākā tā forma, formula, 5,6,2 miljoni, ja? No. Tikko Maikla Džordāna 98. Gada fināla Jersey, kas ir Jerseys, bija pa pieciem ļimakiem formu, tā kā krāklu. Krēkli nopirka pa pieciem ļimakiem. Bet tagad tas nav kaut kāds tā jaunākā tendence, kaut kāda kolekcionāra bums ir ar visām kaut kādām Pokemonu kartiņām, beisbola kartiņām, man liekas. Vienmēr jau kolekcionējuši. Man liekas arī, jā. Jā. Kaut kā augu, man liekas, nu jā. Tagad esi ieinteresēts tieši par Schumacheru. Bet tā jau visu laiku tirgo, jā. Bet atgriežoties par Gio Nazi. Gio? Gio testē Haas un, un nu, kā jums sagās, kāpēc tā vispār? Nu, tāpēc, kad es domāju, Gunters paskatās, ka, ko tu biji stabili 23. Vietā E-formulā, tu mums esi vajadzīgs. tu biji pēdējais tur, tu māk braukt pa aizmuguri. Es nezinu, tāpēc, ka šis test, nu, kā viņš skaidās test drēvers, gan jau kaut kāds loģisks izskaidrojums tam visam ir, bet es nezinu, jā. Nu, vai tas jūs ir, nebrauks F1, nē, tomēr tas ir skaidrs. 0% cilvēku var nomierināties, viņš nebrauks F1, tas ir noteikti. Var nomierināt. Atslāps, tad visi, kas domāja, viņš nebrauks. Kur nav jau gulēju, viņš vairākas naktas. viņš nebrauks. Gio atgriezīsies. Nē, bet tur ir divi varianti. Vai tas ir Steiner gājiens lobālot šumīti, vai no Ferrari izdara kaut kādas piedienas. Nu, tas Ferrari engine deals ir Haasam, un varbūt viņiem vajag to itāļu pilotu ielikt kādā komandā. Jo, nu, es nezinu, cik ilgi dzīvos vispār Alfa Romeo, zinot to, ka Audi ienāk iekšā lēnām. Un... Līdz 26. Gadiem viņam kaut kā jāsakrapiļīja tie pēdējā, tās pēdējās finanses. Jā, jo, bet nu, es nezinu, Alfa Romeo, man liekas, vispār ir izgāšanās, kas notiek viņiem pēdējā laikā, kā Bottas tikko nobrauc Beļģijā arī. Nu, nu labi, Bottas... tur ir viens vienīgs vaininieks. Goat! fucking legend! Bet, ne, izbojāja dzimpeni! Par kvalifikāciju, nu, tas ir, man liekas, viss trakākais stāds pēdējā laikā. Iedomājies, Džeks nobrauc vislēnāku kvalifikāciju, runājam pa Bottas Beļģijā tagad. Viņš noklocējās pēdējais, viņš saņem 30 vietas sodu, un viņš sāk sacīkt 14. Vietā. Jā. Tas ir kreizīgi. Nu. Bet, nu, bet viņš nebija vainīgs pie izstāšanās. Nu, loģiski. Man bija galvenais tā, ka... Kurš gan cits? Es varu pateikt šo ātri, jau mazliet piesarās Beļģijas Grand Prix. Es skatos tā kā to starting grid, nu kā pēc tām sodiem, es domāju... Latifi ir 11. Vietā, visu, ko es iedomāju, uzreiz bija tā kā, un viņš kādam izbojās sacensību, un tā kā man tik ilgi nebija jāgaida, man bija jāgaida pusa aplis, tā kā, kad es notiek. Jā, bet uz to koeficients kugri ir aptam 1,1. Nu, jā, tas jā, ja viņš Vai ir Latifi izšķikarēs kādam gonku. It īpaši, ja viņš ir jā. Kaut kādā haļavā tīts 11. Vietā. Jā. Nē, nu, Williams bija diezgan fast šajā vīkā. Nē, nē, Albons bija diezgan fast. Albona man nu, jā, diezgan fast. Bet tas jā. Nozīmē, ka tur ir potenciāls un arī tā kā Latīfi. Nē, nu, tas tikai vēlreiz pierāda, cik viņš ir sūdīgs pilots. Nē, bet klausieties, kāds ir mans vispār tas. es uzskatu, ka Williamsam īstenībā ir diezgan labi formula, bet viņiem ir ar atrā viens sūdīgākie divi braucēji uz grīdu. Nu, kopumā pilnīgi noteikti. Pagai, jā. Domā, ka Manu, Albons ir otrs sūdīgākais braucējs? Nē, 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 otrs, otrs nē, bet ja tu skaties, pirmo, ja viņi salīdzina ar deviņiem pirmajiem pilotiem? Nē, nu vienkārši paņem divus drivers un tā kā mēģina izvēlēt average, jā. Nu vidējs, jā. Jā, tā kā, nu. Kam vēl var, nu... Nu labi, bet īstenībā viņš arī, ja mēs ņemam pirmos pilots, viņš ir visticamāk otrs sūdīgā, nu, pirmais vai otrs sūdīgākais pirmais pilots savāk, nu ja viņš ir pirmais nu, pilots. Nu jā, ja tev jāslīdzina tā, jā. Ja mēs tā varam skatīties, tad gan jau.
Kurš ir sūdīgākais pirmais pilots? Nē, nu, man liekas, ka viņš nesnāk, nu, pagaidi. Nu, šo sezonu Gaslīs mazliet, bet, nu, nē, bet, nu, pagaidi, kas varētu būt vēl sūdīgāks? Kas varētu būt sliktāks pirmais, ja viņš ir pirmais? Nu, es pirmos, mēs tad esam, nezinu, kurš ir pirmais pilots, gan jau, kad Rasels tagad, bet... jā, visticamākais, jā. Nu, labi, bet, nu, nu, jā, viņš ir sliktākais pirmais pilots, jāsmēr. Zin kā, manuprāt, nu, ja esam divas normālas braucējas, tad tur viņi iebrauks bišķīt vairāk reizes punktos nekā šitie divi, nu. Bet, nu, labi, jo viņiem ir, ne, viņiem nav slikta, slikta formula, bet viņi nav pat labākā. Jā. Beļģija, laikam, viņiem bija pateicīgi trāsas ar tām garotājs. Jā, viņiem sātrākais top spīlts, jā. Arī, jā. Jā. Ok, kas vēl notika pirms tam? Es lasīju interviju ar Alonso, un viņš pateica, ka viņš 10 minūtēs noslēdz līgumu ar Aston Martin. Es pildīgi tam ticu. Cik dosiet? Da, nu, ok, jā. Labi, jā. Viņš arī pateica interviju. Ā, nu, ceturtdien tur Fetals pateica pa kaļas beigām. Jā, ceturtdien viņam uzzvanīja. Viņa 10 minūtes parunāja apmēram, un tad pirmdien noslēdz līgumu. Jā. Viņš paprasīja, tā kā, Astons paprasīs, ir, ko Alonso grib, what do you want, un Alonso pateica visu to un to un to, un viņi iedeva, jā, un visi devai. Viņš uzrakstīja uz lāpes vienkārši tādu cipriņu tā. Sure. Ā, es gribēju paprasīt jums, jo tas tūņi sāksies, es daudziem cilvēkiem noslēpums, es pasakoju līdz arī NFL, un jūs zināt, kas ir man jaunā mīļākā komanda? Nē. Buccaneers. Ko, nē, kāpēc? Tas tur ir tie Dolphins. Es visu mūžu fanāju par Philadelphia Eagles. Nē, bet tagad man mīļākā komanda ir... es nezinu, kāpēc mēs par šo neprinājām, jo tas īstenībā notika jau par skājām divām, trīs nedēļām atvaļinājuma epizodē. Hamiltons nopirka daļa no Denver's Broncos. Tagad būs jāfanopir. Viņš tiešām, viņam bija tik skumīgi nedēļas nogali, un tad viņi uzvarēja pēdējo pre-season spēli, kas pa lielam ir nu, huiņa, tad viņš zīla, ka jēķi vēl labs nedēļas nogales noslēgums. Viņš bija priecīgs, ka viņi uzvarēja. Tā kā aiziet Denver. Runājot par Hamiltonu, viņš arī izlaida tikko savus drēbes, plus 44, tur smukas kolekcija Instagramā var apstīties. Nu, loģiski, ka smukas, jā. No, come on. Jā. Viņam tur ir pagaidām teikraklis, kraks garām pieturknēm un tāds cik maksā? Tajā dzeltenā krāsā. Es nepaskatījos, cik maksā, bet vēl es redzēju, ka Hamiltonam Seth Rogans atsūtīja savu pelnu trauku. Jā, jā. Kurī tā, tāpēc jā. Man ir jautājums, jā. Vai Hamiltons kurī? Man atkal bija pēc tam cits jautājums, jo ir dažādi sporti. Man bija jautājums, vai F1 ir sporta veids, kur skatās ganžu vai neskatās? Nu, UFC neskatās ganžu vairāk. F1 gan jau, kad... Skatoties, viss 80. Gadu bildes es ļoti ceru, ka nē. Tas pončvai nezinu labs, viņš ir $25. Ah, ok. Ko pa lēto? Pa lēto. Hamiltonam. Pagaist nevar tagad nezināt apakaļ. Nu, viņš nāk no, zin kā viņš ir... Viņš bija Āfrikā, viņš tas... Dalama 10. Ar Latifi klubā. Jā. Ā, nu labi, teikraklis $45. Nu, normāli. Labi, lētāk nekā mērķis. Jūs esat redzējuši, cik maksā F1 oficiāls? Jā, 60. Jā. Nē, 60 ir garām. Nu, labi, normāli. Zin, normāli klasiski, kaut kāds vienkārši iejot, nezinu, kas ir Borts LV, vans teikraklis maksā 50. Nu, tā. Nu, 30-40. Jā. Nu, vienīgais, kad tur sūtīšana gan jau uz Latviju būs vēl 50. Bet tad var izmantot mana prece eu.lv nomēnt ar tādā. Neko, nav svarīgi, es viņu vienreiz reklamēju. Sponsored by. Nē, vairs ne vienreiz. Mūsu pirmais sponsor. Jā. Nu, izņemot Red Bull vienā epizodē. Pārīgi, ko jūs tur interesanti sākāt runāt, mēs Hamiltonu kaut ko. Nu, Seth Rogans atsūtīja, Setram Rogam ir tā kompānija Houseplant. Jā, bet tā kur, ir tik krūta kompānija, kur viņa taisa sāc kurītāji, tās prikals. Setram Rogam daudz, kas ir, nu tā. Diezam prikulīgs, jā. Un viņš aizsūtīja Hamiltonam savu to pelnu trauku, to bubble vāzi. Vai un tāpēc jautājums, vai Hamiltons kurī? Viņš noteikti ir kurījis. Nu, paļu bom, jā. Jā, off-seasonā. Es domāju, ka viņš ir šitās trijās nedēļās uz kurī. Tad viņam bija ļoti labs Afrikas trips. Es vienkārši nezinu, kāda refiens ir. Jā, bet varbūtās viņš uzkurīja, tāpēc viņš ietriecās Alonso tā. Viņš vairāk nevarēja tā kā noteikt. Viņš bija uzkurījis un brauc. Nē, viņš vienkārši bija tā nokurījies pa brīvdienām, ka viņš jau vairāk nevarēja. Trīs nedēļas, viņš bija pilnīgi sakurījies. Viņš tā kā, viņš tajā brīdī tikai atapās, viņš tās bija, ko mēs esam trasē? Alonso, jā, ātri brauc, jā. Nu, viņš domāja vispār, ka viņš viens brauc. Viņam pēkši kaut kas. Jau likās, ka ir kvalis. Viņš Ceturtā kvalifikācija, Q4. Tā, šeit jāgriež. Jā. Alonso, fuck. Nu ko, un Ricciardo tikmēr testēja ceptu svīstiņus kaut kā savā tajā Instagram postā. Jā. Kaut kas man šitā tas sūtīja, viens arī atpalicēja klausītājs, kurš arī skatās F1. Tur kaut kādā presentation, laikam, McLarenam bija tikai Norris, nevis, nu nebija Ricciardo. Ko var gribēt, ja Jake's brauc? Viņš vienkārši neuzspēja uz to press konferenci. Viņš bija tik lēns, ka viņš neuzspēja. Dievs, jā. Jā, man atkal ir vēl viens tāds, nu, kas var nepatikt daudziem skatītājiem, bet es uzskatu, ka Daniels Ricciardo nav pelnījis atgriezties Alpainā.
vispār nekādas. Nu, tā kā... Tāpēc, kā viņš aizgāja? Tā kā... Nē, tāpēc, ka viņš ir dārgs un tāpēc, ka viņš ir ļoti lēns. Nē, viņš kā... dārgs jau nebūs. Jā, viņš būs lēts. Viņš būs lēts. Nu, bet viņš neies uz Hāsu un nebrauks pa Miku Šumacheru algu, un tas ir skaidrs. Es domāju, viņš brauks, jo viņš saņems to visu McLaren, un viņš domāja, ka viņam šobrīd viņam galvenā ambīcija ir braukt F1. Jā. Nu, tā kā es gan nedomāju, ka, ja man jāprognozē, es neteiktu, ka viņš iet uz Hāsu, bet jau kaut ko es esmu dzirdējis arī par to. Williams ir kind of prospekts. Es domāju, ka viņš ietu, jebkur, kur viņš varēs. Nu, tā kā, viņš, nu, būs viens vai divi vai trīs varianti, viņš izvēlēsies labāko, protams, bet viņš brauks, ja būs iespēja braukt F1, viņš brauks F1. Nu, loģiski. Nu, nē, nu tā. Nu. Man būtu iespēja braukt F1, es arī braukt F1. Nu jā, bet tev nav iespēja. Nu, labi, tāpadās tur tā auga, nu, tāpat nu, viņam iedos. Ah, man tie punkti nav savāk. Jā. Labi, tā talent līmenī varētu. Bet tu redzi, ka viņš varētu aiziet pa, nezinu, 1 miljonu algu uz Haas. Es neredzu, nu, nē, es arī laikam, jo viņam būtu jāmaksā vismaz kaut kādu, nu, zem 10, zini, kaut kādu 5, 6, 7, tā kaut kā, jā, tad viņš varētu. Bet kas viņam to varētu maksāt? Ja no es Alpines? Būtu Rikjardo, es šobrīd ietu uz Haasu arī, jo es ietu uz jebkuru F1 komandu par jebkuru algu, ko viņam dos. Nē, tu iet, ko gribi. Nu, nē, arī nu, ar to, ko viņš ir, nu, tā kā, iedomājis. Rikjardo saņēmis tagad daudz, viņam izmaksā visu to McLaren, nu. Es domāju, viņš ņems drīzāk. Viņš arī pateica intervijā, ka viņš varētu pat arī paņemt vienu gadu pauzi. Nu, tad viņš paņem 20 gadus. Jā, un tad arī beidzās tas pasākums. Kāpēc lai viņu kāda laba komanda riskētu un ņemtu tagad Daniel Ricciardo, kas jau pēdējos 3 gadus nav bijis. Tā kā. Nu jā, viņš nav topā, ja to Norris. Cik Norrisam ir uzvars, bļa? Ar McLaren, cik viņam ir? Cik viņš pagājušajā uzvaras dabūja? Pagājuši. Gan drīz vien. A cik Ricciardo? Viņš vien dabūja. Viņš ir labāks par Norris. Viņš rādās. Tev vajadzētu iet varbūt pa viņu menedžeru. Jā, davai. Un, tu, un beigšu vienkārši Ricciardo parks pēc divām nedēļām Mercedes, jo Kūgri pieslēdzās. Es nebiju tā pēc baigi. Pēc divām nedēļām Ricciardo. Tagad ar visu, ar visu to jauno Austrāļu talentu es tikai painisēju. Wow, Markam Vēberam patika milfs, ne? Kas patika? Nu, viņam tā sieva rīktīgi vecāka par viņu. Jūs zinājāt to? Nē, es neesmu redzējis. Viņam ir, nu kā viņi arī ir, viņi kopā ar viņu ir menedžeri tam. Jā, yeah, nu. Viņi ir kopā ar viņu menedžeri? Nē, viņi ir abi kopā. Debers. Un, kroči, viņš ar viņu ir kopā jau sen. Izrādās sākumā, pat Marka Vēbera vecāki negribēja, lai viņi ir kopā, jo viņiem ir laikam 23 vai 24 gadu starpība. Markam Vēberam tagad ir 45, viņai ir pie 70, bet viņi sagāja kopā, tad, kad viņš bija jauns. Nu, tā kā viņa bija dāma pie 50, viņš bija tā kā jauns. Viņam ir Anna kaut kā. Laba ideja agrāk, tagad tā. Nu jā, vai ne? Tagad viņš noteikti tā... Labi, mīlestība. Labi, labi. Es vienkārši mīlestība vai nav. Nē, nē, protams, es tikai esmu priecājis. Tātad viņa abi ir ekstravaganti, vai ne? Labi, pat Daniela Ricciardo, mēs izrunājam. Kā jūs skatījāties ar asarām acīs to video? Kādu video? Ko viņš ielika Instagramā? Nē. Tur bija tāds paskaidrojuma video. Nē, es neskatījos ar asarām. Tur nav. Ricciardo, ko ielika to video? Nu, man nav. Vienalga. Nu, nu labi, visi, tā kā, viņš ielika to video un es nevedos, oh, wow, nevar būt. Mm-hmm. Nu, pieskaramies Beļģijai. Piesakamies. Pieskaramies Beļģijai. Es varu sākt Beļģiju ar vienu tādu ļoti smieklīgu no latviešu komentētāju puses. Tur es laiku rādīju, es neatceros tik labi, Beļģis, kurš visu nedēļas nogalbi ir, nu, labākais Beļģijas F1 brausies. Kas laiku bija Ferrari, Padoka? Jackie Six. Jackie Six. Viņu visu laiku rādīja, viņu, nu, es, man bija brīvnedēļas nogale, beidzot, vismaz sen tā nebija bijis, es arī kaut kādos treniņos, diezgan daudz pavadīju laiku ar F1, uzslēdz arī treniņos uz brītiņu, uzslēdz kvalifikāciju un sacensībā, visas reizes, kad parādīja tā kā to Jackie X, visas reizes tā kā komentētājs tāds, o, nu, šis ir labākais Beļģu braucējs, un tā viņš tāds, un, protams, Beļģiem ir bijuši arī šādi braucēji vēl, viņš nosauca vēl kāds braucējs, kas viņš bijis, viņš nevienu reizi nenosauca šī brīža E-formulas. Van Dorna? Van Dorna, to viņš nenosauca, tā kā tik nozīmīgi ir bijis Van Dorna F1 karjera, kad Beļģie ir bijuši burtiski kādi 5 F1 braucēji labgājumi, bet nu tā kā viņš... Bet Van Dornam jau tur arī nebija nekādi nu, Beļģie, viņš bija tajā briesmīgajā Hondas laikā. Un jā, tur... bet nu tikai tā smieklīgi, ka nu tā kā... Nevienā no trīs reizēm viņš ne, tas neizsmēja. Viņš pat nav radarā vienkārši. Jo viņš ir pēdējais beidzis, kas brauc. Tā kā vismaz to varēja varbūt uzsvēt. Un pēdējais arī visu sarakstā. Jā. Jā. Es aizmigu skatoties gongu kroču. Pagaidi, pirms mēs ejam pie gongas un pirms mēs ejam pie kvalīšu. No. Apsveicu visus spā trases fans, kad vismaz nākam, kad mēs arī baudīsim šo sacensību. Jā, bet viena gada līgums, nu, un tad visticamākais, ka tad būs Hockenheim un tad būs tas mix. Jā, bet nu, tad nākamgad vēl ir spā. Labi, pirms mēs ejam treniņiem vispār. Kā jums liekas, šī trasa ir nereāli mainījusies bija, nu tā kā pagājušajā gadā, tā kā ar visiem gravel trapiem, ar to lielo tribīni,
tur diktīgi pārbūvēja viņš. Jā, nu jā, jā, tur ir uz jā, pārbūvēts, jā, tur VIP tribīne, jā, kaut kā. Tā VIP tribīne huge, vienkārši, nu. Bet nu trās, kā trās. Tas ir Liberty Media. Naudiņi ripo iekšā no Netflix, taču ko. Ok, kas kvalī notika, Bottas pilnīgi pēdējais, un Cunoda arī savu kļūdu uztaisīja, kā vienmēr lidojuši aplīti un nobramzē, netika ārā no Q1. Jā. Es būšu godīgs, neko nezinu par kvalifikāciju. Es paskatījos. Jā, paskatījos. Es zinu, kad Verstappens pa 0,6 iegriez visiem, bet... Patījā kvalī tieši patika, kad viņš iegriez pa 0,6. Viņš, kurš bija tas braucējs, kas ņem? Norris. Pēc tam pēc kvalifikācijas tā kā Norris pabrasīt. Viņš tā kā Verstappens vēl pastāv smejoties, tā kā Norris tāds, oh, viens tev ļoti labs laiks, viņš tāds, one try. viņš neizgāja uz otro procesu, visi brauc. One try, Norris. Hamiltonam jau arī, ķipa, nu, ķipa, cik mēs aptuliekam no Verstappena, viņa tāda 1.8 sekundes. What? Tas ir crazy. Labi, tā kā... Tur ir jāatceras, ka nu, ļoti gara trasa, ka tas, nu, bet tā padās. Viens, ka nu, viens, kas esam mērķis. Un tur. Viņš ir tur, nu, ir top 6 nekāķim, jā, nu, crazy. Nu, jā, mērķis nebija tik tuvu, cik gaidīja daudzi. Nebija, jā. Un Albons Monsters Q3 tika sastāvs. Beigās tur viņš kaut kāds sastais sākā vai kaut kas tāds? Laikam, jā. Sastāvs, nu, startā viņš bija sastais. Šā pastīšos fact-checkos šito pasākumu. Sastais, nu, bijāc, es zinu. Alex Albons ar tā iekrāsot to maču čipsniņu. Spāņu inkvizīciju top 3, visi spāņi. Nu, Peres vēl arī tā kā spānis. Un Leclerc izbrauca ar nepareizām riepām. Kas bija tas? Jūs redzējāt? Tas bija kaut kā, es lasīju Twitterī. Viņam uzlika jaunas riepas, lai viņš iedotu tā kā to tovu. To, jā, iztērā. Iedot aizvēju Sainsam. Bļā, nu kā tā? Un vienkārši tā kā, what is this tires? What we do? You finish lap. It's a mistake. Un jā, tā vēl jau patīk Putiņš teica, tagad Ferrari vairs nevarēs teikt, ka tā bija domāts, jo visa pasaules kaļa dzirdēja, it's a mistake, jā. Ai, ar to arī sākās Ferrari. Bet labi, nu, kas vēl jums pa kvalifikāciju? Nekas, es pirms vēl sajumpies sacensības, es aizmirstu, tā kā, rekord, es pagājušajā tajā atvaļinājuma sērijā, es nevis atcerējos, jo to kvalī komentētās teica, atbildēs mūsu jautājumu, redz tā tūra 29-gadīgā Čīks atkal nobrauc F2 sacensību Kolumbieta pie parastā F2. Viņai 29 gadi. Jā. Un viņa ir, mēs vienkārši patreiz, es prasīju jautājumu pagājušajā, cik ir V tā V-series rātra un tā. Nu. Un, kurš tā Čīks vispār es saku, viņa vispār neatbalsta to V-series. Viņa saka, ka dāmām ir jāmēģina F1 ar puišiem kopā. Tas ir vienīgais kaut kāds ceļš. Ja mēs nu, man es ar to piekrītu, jā. Vienīgais viņai vairs nav, jo viņai 29 gadi un tur vajag, jā, laikam to kādu. Nu, 19 gadī, kas var jau... Nē, es labprāt redzētu kaut kāds jaunās dragājumi F3, tas būtu ritīgs. Jū. Tā kā dāmas. Davai, sāk braukt, jā. Klārens arī varētu paņemt kaut kādā vietā kādu. Nē, nu, tā kā, iedomājies... The same result. Iedomājies, ja to 29 gadīgo dāmu, kas tagad brauc F2, ja viņi ielikt Latifī vietā, nekas diži nemainītos. Principā nekas. Viņa finišētu vairāk sensības. Jā. Nē, bet tas būtu tāds riktīgi power moves, ienākt kāda sieviete, kāda komanda parakstīt līgumu, tas būtu riktīgs power moves no tās komandas, jo tāda populāra, tāda atzinība dabūt arī. Nu, un... nu, svarīgi, lai viņi arī brauc labi. Jā, mēs esam tikai par to, lai... Vai arī ir ļoti bagāti vecāki? Ienāk. Super bagāti. Bagātāk par Latifī vecāki. Pietiek ar laikam arī tikpat bagāti vecāki. Tikpat, jā, es domāju, ka Viljams Mērs ir pilns. Nu tā. Jā. Labi, sacensība, kurā tu aizmīgi. Latifi ir gandrīz tikpat tāds kā Ricardo. Nu, drīzni līdzīgi. Labi, kroču jā, es aizmīgi pie sacensības. Man bija gan salīdzinoši smags vīkends, bet... Es vispār ceru, ka kāds no jums noskatījās Gonka līdz galam, jo es personīgi izslēdzu 18. Nē, labi, tātad. Nē, es pēc tam nosties ierakstā, jo es varu izstāstīt, kāda man bija situācija. Es svētdienās esmu sarunāts vienā laukumā spēlē tā kā streetballu. Un tur kaut kas atkrīt, bet tu tā kā divas komandas ar mani vēl salasās. Un man ir tāds, mums streetballs sākās tādā laikā, kad es tā kā pēdējās 20 minūtes sacensību visu neredzētu. Un es jau tajā čatā rakstu tā kā, hei, sorry, tas šodien Moška atceļam. Un tieši tiem brīdī Hamiltons un Alonso notiek. Un man ir tāds, delete, un es dodos uz streetballu. Un jau kurps, kēdas kājās. Nu jā. Jā, bet nē, es noskatījos. Atkārtojumā visu. Nu, ne visu. Nu, nē, es pēdējās 15 minūtes daļu basīšu neredzēju, bet nu, bija galvā. Bet, zin kā, tu neko nepalaidi garām, tāpēc, ka es pats arī biju jūriņā, man bija slikta zona, bet es jau arī kaut kā, nu, laikam,
paredzēju nākotni, jo tagad es izslēdzu 18. aprīlī, atbraucu vakarā mājās, uzliku highlights, un tie visi highlights ir līdz 18. aprīlim, tā kā vairāk nekas nenotiek. Nu, ok, Okona, tas double overtakes. Nu, tas bija smuks, nice. Tas bija smuks. Tas ir sacensība. Okons vispār diezgan fire. Okons baigais malacis vispār, jā. Ļoti iespējams, jā. Nu, Hamilton ātri izbalsē no longs ādas. Tas pašiem patīk. Jo tā kā vienkārši tiešām, pirmajā man bija tā, ka tā kā baļa faktors, un tad nē, es tiešām skatos lauks ēt, viņas tur aizsūt par to zemes ceļu. Bet viņi uzlūk. Es nesaprotu, ko jūs runājat piesakojāt F1 atpalicējiem. Bet stories jau būs pazudis. No jā, bet nākamos jūs redzēsiet, jūs sapratīsiet, ko mēs runājam. Ok, nu labi, pats sākums bija, manuprāt, pilnīgs trilleris. Vienīgā lieta, kas man bija tāds, es gaidīju, ka pirmajā līkumā kāds izbrauks ārā no trases tajā gravel trapā, bet viņi tik smulki visi izbrauks, tā kā sarunājuši pilnīgi to pirmo līkumu. Un Peres startā, jā, aizgulējās, vēl bija palicis kādienās. Nē, Peres ir, jā, tekils sadzēries. Un, pirmā lieta, ko es jums, man liekas, rakstīju šo tā, ķip, ko Peres startā? Iešu kāds sakars. Bet, viņš vēl tur grieza, tā kā nost ceļu, un vēl bija sāmeklā mašīna. Tad, nu. Un viņš bija nostājies tik agresīvi, zini, tā kā viņš stāvēja, nu, reāli, tā kā pat 45. Viņš mazliet. Bija, jā, vai ne, viņš bija rītīgi. Un ķipa, tulītās, došu čādā. Tur arī, tā kā skaits, tur bija tā, kad komentētājs vēl to redzēja, un viņš vēl tieši uzsvēra to, kā, nu jā, tur visticamāk to arī zina Peres un Horners, kad šajā trasē ar to specifiku visticamāk otrā vieta pat iespējams ir izdevīgākā pirmā vieta. Tā kā, un Čeko parēdīja, kā viņš cīnās par titulu jā, šogad. Tas bija nājas. Šogad kaut četras vietas, trīs, ja tur, nā, briesmīgi. Nē, kaut viņš piedzērās man akaustās jaktas. Viņš nav brauc. Viņš nav vairs brauc. Viņam bračka laikam sēž tur pie stūrsa. Stand double viņam jāiet. Viņš ir palicis tās jaktas man akau. Bet jā, ok, pirmais, kas iekrīt acīs Alonso un Hamiltons. Nu, jā, te es varu atgriezties pie pirmās lietas, ko es uzrakstīju čatā. Jo pirmā lieta, ko es uzrakstīju čatā sacensību laikā bija, nu bļēģi, man viss beidzēs. Bļēģi, spēlēt basīt pohto formulu. Jā, tas bija pirmais, nu fuck. Man bija žēl Alonso, jā, nevis Hamiltons. O, kas Alonso beigās jau izkārt, vai viņam paliec? Nu, Alonso beigās piektais, es būtiski labākais, ko viņš varēja cerēt, viņam nu veiksmīgi sanāca. Nu, jā, bet tā tur bija tāds, tā, nu reāli, Hamilton uzmet kaut ko 2 metru tā augšā, pirmo reizi. Nu, labi, ne pirmo reizi, bet tādā modernajā, ļoti tā jaudīgi. Un, es zinu, ka Hamiltons pēc Gongs intervijā pateica, ka viņš nerunās vairāk ar Alonso, ka viņš ir apvainojies. Ko? Pēc šī tikai? Nē, tikai bet pagai. Pēc tam bija atkal kaut kas normāls, kur viņš... Viņš teica, ka viņš ir dzirdējis to radio, to izgriezumu, ka viņš vairāk nerunās. Ā, nē, nu, viņš neteica, ka viņš nerunās ar Alonso, viņš teica, ka daru un tipa komentu vai kaut ko tādu. Un pagriezās, neaizgāja prom, vai ne? Viņš nerunās. Un zinu, man liekas, ka tā kā vispār nerunājo tā. Paļi bom. Neviens no tiem 19 cilvēkiem baiga ar Hamiltonu nerunā. Taisnība, kas? Nu, taisnība, nē, nu, nē. Tu skaļies to, ja mēs parām pie šī pieslēgta, nu, viņš ir saudabīgāks, viņš ir ārpus tā, ja tu paskaties... Hamiltons? Jā, ja tu paskaties kaut kāds, tā kā, kur ir kaut kādi visi braucēji kopā, kaut kāds, ka, nezinu, viņiem ir fotosesija, tas ir iefilmēts. Tu var paskaties, tā kā, vienmēr, ka visi kaut ko, tā kā, savā starpā ierāds, darās, viņš vienkārši vienmēr stāv malā. Viņš ir tur tā patās, viņš, nu, viņš tur ir outsiders, viņam tur neviens nav. Viņam, nu, ar Fetelu laikam ir diezgan... Nu, viņš respektē. Ir respektē, kaut tur viņi tur, jā, bet tā jau viņš tur, man liekas... Ko viņš gājas vakariņās, diezgan interesanti būtu uzzināt? Jo F1 braucē, nu viņi tur dalās, nezinu, Max tur ir, nezinu, ko viņš tur brauc, visi private jetos kopā ar Lando vai ne? Nē, tagad bija brauc, tā bilde, tur, kur viņi ir visi, tur viņš bija uzaicināts. Nu jā. Bet tā, es domāju, viņš neiet ar nevienu, viņš ar to savu blondo asistenti iet. Nu, nu, un vēl kaut kādām modelēm. Jā, nu es sešām. Modeļiem. Varbūt. Nu, tāpēc, ka man liekas, viņš, es nezinu, nu jā, bet nu, es domāju, ka viņš nevien. Nu, nē, viss cien Hamiltonu, viņš ir pilnīgi Starp citējā dienā varēja ļoti daudz redzēt, ka super, jo tāpēc, ka Hamiltons pats padzēs to mašīnu ar to tur, nu, fire extinguisher, jā. Ugunsies, es aprāt. Un tad pēc tam vakarā bija Latvijas izlases spēle, basketbola, nu, tā kā, tu redzēji, ka super, tā kā, multimiljonārs dzēš, tā kā, nu, pats ar to tur strādā. Un pēc tam vakarā bija Latvija Lielbritānija basketbola spēle, kur tā Britu meitene mēģināja uzslaucīt zemi, un tad Kristaps Porziņš tāds, viņš vairs paņēma dvielu, un tā lietās, un pats slaucīja, man tāds, oh, un šis miljonārs dara to, tā kā, ej, viņi arī tā nebaidās. Miljonāri cilvēki, ej. Humble, humble, jā. Ā, jūs redzējāt, kad viņi par basīt ātri, kā Rainerā viņi sēdē jā, kopā, jā, jā. Ļoti labi bija. Bet tur nebija variants cita. Nu, nu, KP varēja uzsaukt, jā? Kas? KP varēja uzsaukt private jet. Nē, nu, tur, tur,
nu, tur čārter reizes tagad ir grūti dabūt ar visiem tiem streikiem un pilotiem un vispārējo. Un uz Junkās vienīgais, kas lidoja, ir pēc tam tuvākā Redimburgas lidosta, kur kaut kas cits lido, kur būtu jābrauc pēc tam ar autobusu. Es domāju, vienkārši viņi saprat. Pajāt. Atgriežamies pie F1. Jā, un... Jūs redzējāt, kā Fetels Strolis spēdā ar Nagļiekā, ka bija jābūt pašā sākumā. Jā. Nu labi, bet es tā zinu. Pilnīgi pohu ir, man liekas, viņš ir vienkārši. Viņš, nu, tur Strolis ārā, labi, Strolis, es braucu ārā. Pohu bet lai saprastu, viņam ir pohu jau bija arī tā viņa kvalifikācijas reakcija, viņam pateica, ka viņa netika tagad Q3, viņš tāds, ai. Tā kā viņa pilnīgi vienalga. Tagad, tell me something new. Viņa netika Q2, viņš tāds, ai. Nē, bet nu tā kā, ja viņš kādreiz būtu, ja viņš vēl turpinātu savu karjeru cerēt, viņš būtu pārdzīvājis, te viņam bija tāds, Ai. Bet viņam nebija vispār Astons vispār nekur šajā gonkā. Nu, tā kā viņš droši vien zināja. Jo parasti pēc tiem radio, nu jā, bet kvalī, nu tā kā... Nu, viņš jau parasti pēc kvalī ir tāds diezgan tā kā, ja viņa netiek, tā kā viņš pārdzīvo diezgan. Nē, nu, bet, tagad viņam ir vienalga. Jā. Viņš jau izbaudu vēl pabraukāt, būt. Vai neizbaudu. Vai domā par bitēm. Jā, un trillerim turpinājumā Latifi un Bottas... Bet es domāju, ka ar šito mūvu Latifi ir pilnībā apstiprinājis to, ka viņam vairs nav vieta Williamsā. Vai tu gribēji teikt F1? Jā. Es domāju, ka... Nu, es domāju, ka viņš varētu... Tas ir sinonīms. Viņš varētu kāds divas sezonas... Viņam iespēja, tad neviens arī cits. Ja es saku, ka viņš varētu kāds divas sezonas F3 pabraukt, nu tad varbūt viņš kvalificēts uz F2. Viņš tā kā ies uz F3 tagad? Nu, es domāju, ka kāpēc nē? Nauda ir. Viņš ir uzlikt V-series, uzlikt garas mācas. Viņš uzvarētu V-series. Transgender. Iedomājies, ja būtu pirmais transgender V-series drivers, un tas būtu Latvijas. Bet viņš neuzvarētu cits mākvīns. Nē, gan jau, ka nē. Viņš ir kaut kāds septītās astot. Viņš ir kaut kāds Kanādas kārtingus izcelts. Jā, nu nē, mēģinās izcelt. Nu cīnīsies, viņš cīnīsies paļbom. Nu jā, un ja mēs par to gonku, tad nu, Verstapenam ļoti nāca palīgā tas safety cars sākumā. Safety cars un īstā mērķis, kas notika sākumā, jā, baigi palīdzēja. Kā vēl tad Leclerc'am viņš to noplēš ar vaizoru? Maks, jā, iesprūst vēl Leclerc'am. Brēk dakos, jā. Nu viss varēja notikt. Es šajā redzēju tik labu mīmu, kur bija samontāts tā kā office sākums, un tur Ferrari, ķipa visi karakteri. Tā kā. Tas bija vienkārši brīnišķīgi, bet nu jā, nu Sainz slēns nevar atrauties no Pereza. Un Sainz vēl izlaižais Ricardo, ka viņš tur ieigāja boksos, tas arī bija kaut kāds Ferrari masterclass. Jā, underkats izcilākais vienkārši. Underkatu izlaiž bija trafikā ārā, nu. Ai, es nezinu. Es... Bet tas bija tāds pirmais šīs dienas incidents Ferrari. Incidents, jo pēc tam tur turpinājās arī. Pagaidiet, pēc tam bija, jūs neskatījāties tā kā visu sacensību. Nu es noskatījos tā kā highlights, kaut to 30, race team, in 30 minutes. Vienā brīdī Team Radio Leclerc stratēģis prasīja. Īstcil. Ko mums darīt? Leclerc tāds ko? Paga? Tur jā, jā. Vienkārši tā kā, beigās Leclerc piedās, tu negribi divus darbus darīt, tu vari braukt un būt stratēģis. Bet tas ir vienkārši briesmīgs, nezinu, cik liels daunis ir bija no tā, ka viņš var pateikt, ka viss ir kārtībā. Tā kā, zin kā, no otras puses, man liekas, varbūt tā formula ir uzēdusies bišķiņ. Uz to Ferrari jau varbūt katrā komandā tas notiek. Bet visticamāk, ka nē. Tev ir tas raidījums? Nē, es te klausījos arī, bet es meklēju to tvītu. Atradi? Tā kā, kur ir, tā kā salīdzinās, ka Verstappen saka, I will win for P14, Red Bulls, ja patbildu, ok. Un tad ir Ferrari, kurš jautāja par Charles, hello, Charles, you want the medium? We finish P5? Rīt āda, nu vienkārši, kāpēc jau jautā? Nā, viņam braukt, dāvēc. You finish P5? Hey, maybe you want soft? We still finish P5? Soft P5, but if we box, then penalty and P6. Yes. But P6? Let's box. What do you prefer? Thank you, Charles. Do we box or no? Rīsim, jau rūži ņēma, viņam vienkārši kvīs galvā notiek. Viņi paļa bomu. Ja viņi jautā, tad tāds jautājums, viņi paļu bomu arī jautā neīstajos brīžos. Jā, šīs tikai ņējās. Respekts šitam te, vienīgais respekts mazajām Šumacheram. Ko viņš apdzina Eau Rouge? Viņš kaut ko apdzina pašā sākumā. Vēl komandātājs arī, viņš Eau Rouge'ā to izdara. Nu, kaut ko tur apakšā, bet viņš apdzina. Tā kā, nu, kaut kādu midfield, jā, tur ir sim. Nu, jā, bet... Nav baigi daudz F1. Jā, bet... Nu, jā, bet Pēris sadrāk iegāja boksos vidējiem repām nekā Maxi Softiem, jā. Atkal Pirelli nolaida laži, un tā kā man liekas, tiem Pirelli statiem vispār nevar uzticēties. Bet tas tāds iedoja intrigu, bišķi zin, ka to Pirelli to uzliek, tad tev ir tāds, aha, varbūt tās tā nebūs nemaz.
Un, jā, kas vēl man palika. Es izslēdzu, jā, tajā 8. aplī, jo Maksas vienkārši tīri tika garām sēncam. Man bija, viss, jau, man bija tas pats. Es gulēju, gultā dzērtēju. 18. aplis, laikam tad arī pagāja sēncam garā vērstupens. Tiešajam. Un es, labi, atpūtināšu acis, un tad es piecēlos uz vērstupenu driftu. Reāli, ļoti skaidrs. Jūs redzējāt to driftu? Tik, jā, tādu es nebiju redzējis. Finišā? Jā, finišā. Bet jā. Viņš, nē, ir bet, bijis kaut kas. Viņš pirmkār, Abu Dhabi, viņš pagājuši, kad vīnē bija tāds mazais, bet šitas bija jau ar leņķīti tā diezgan labi. Bet tas man no šīs sacensības ir palicis interesantāk prātā. Es biju palaidis garām par noteikumu maiņu, ka nebūs tie riepsildītāji vairāk. Ko tu stāsti? Es tiešām biju šo kaut kur, es tiešām biju kaut kā palaidis garām. Es nezinu, kāpēc, bet nu, var gadīties. Sorry, es atvainoju. Lūdzu, paskaidrojiet man. Gonk, tā kā? Nē. Nē, nē, nē. Viņiem mazina temperatūras. Nākam sezonu vēl mazina temperatūru, cik var. Jā, tad nebūs pēc vispār. Pēc diviem gadiem nebūs nu jā, vispār. Tā kā riepsildītāji ir dan. Tagad varēja tur kaut kāds. Uz šito sezonu jau viņi samazināja to nākam temperatūru. Nākam sezonu viņi vēl samazina, un tad jāapstās no kur gada, bet tad vispār vairs nebūs. Tā kā aušām riepām laidīs? Nu, būs pašiem jāapsild. Nu, mērs, tas būs sūdīgi, diezgan. Tā mēs domājam par drošību, jā, mēs ar augstām riepām. Atstājam Halo, bet. Nē, un tad būs gongs, kur būs plus 17 grādi, un tad nestarties tā kā pagājušā gada spā, jo čipa nevar uzsildīt riepas. Viņi varētu izlaist kaut kādu, zini, Super Mario kārt, ka tās formulas met ārā kaut ko vienreiz. Maksas tāpēc jau izdarīt. Jā, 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 viņi varētu kaut ko tādu arī implementēt visiem. Es domāju, ka būtu stuldi. Reverse gridu vēl varētu ieviest. Labi, tas būtu jautri. Nu, nē, ko varētu ieviest? Nu nē, tāpēc, ka šitā gonka... Nē, tev kvalifikācijā nekad jēga nebūtu. Nu labi, jā. Bet tev sprintreisos... Jo savādāk tas tev padod tik daudz stratēģiju iespējas cīs. Jā, nu, bet tas ir laikam, to, vispār to noņēma daļa bīstamības. Jā, tas safety. Viss tur aizdegās, laikam, bet nu. Diezgan regulāri, jā. Ok, mums ir laiks pasniegt MVP, kas mums ir MVP? Lā, mums nav nekas vispār par to, nu nav arī tur. Tur nav, visi, par ko, par ko? Par gonk, nu, ne, ne, maks. Viss beidzās, tā kā viss, kā tur bija, tā arī aizbrauca, nu, nu, ko mēs... Lasi interesanti statu. Kad Max Verstappen pirmais drivers kopš kaut kādu 1959. Jā, gada, jā. Kurš vinnējis no outside. Max Verstappen ir otrais cilvēks vēsturē, kurš ir uzreiz back-to-back gongs startējis no 10. Vietas vai zemāk. Pēdējo reci izdevies ir tikai Bruce'am McLarenam 59. Gadā Amerikā un 60. Gadā Argentīnas GP. Kas neskaidrs? Nu, tas ir sen. Jā. Nu, veids. Paveicās, ka viņš nenositās tas Bruce McLarens tajā laikā vēl tur. Jā. Beigās jau nostās tāpat tās. Jā, nu baigi nepaveicās. Varbūt būtu ātrāk nosties, nezinu, kāds būs. Paveicās, bet nepaveicās. MVP? Mierī ir tāds stats, ka kopš 2005. Gada nevienam nebija izdevies izcīnīt back-to-back uzvaras spā, bet Maksam laikam izdevās, jo viņš pagājušajā gadā arī vinnēja. Jā, grāns, nu. Pagājušajā gadā, kas tur vinnēja? Maks? Maks, jā. Nu labi, bet tur bija sūds no gonka. Tā. Nu dodam Okonam. Nu lūdzu nedodam, jā, Maksam, jo Okonam tur vispār MVP. Nebija. Nu sākam varbūt ar MVP. MVP, jā, nedabai sākam ar MVP. Es dodu Maksam, tā kā viņš tā viss... Nu, nu bre, es negribu dot Maksam, tāpēc, ka tur nebija vispār. Nu, viņš bija citā līmenī, tā kā tur bija F2 un F1 vienīgais viņš brauc. Labi, var iedot Adrianam Ņūjam, kurš to mašīnu ir uztaisījis tā, ka nu... Nu, es nezinu, kam vēl citam tu var iedot. Okonam? Es... Kaini gribētu arī Okonam, jo tas Maks ar stāpēc ir super. Bet labi, kad mēs vēl dosim Maksam? Kandrīz, jebkuru sacensību, kur mēs gribēsim. Viņam varēs vienmēr iedot. Bet varam iedot Maksam. Labi, ok, viņš izdarīja to, kas nav no P. Domāju, iedodam, labi, iedodam Maksam. Nē, iedomājies, viņš bija tas džeksts, tā kā arī ik pa laikam apstās, ka ir kaut kāds interesants grīcis, tā kā apstās kaut kādās totalizatoru kantoros, kāds koeficients, nu tā kā nu kaut ko paspēlēties. Cik bija 1,2? Vecīt, viņš sāka no... kurš 14. vietas, 14. Viņam bija, viņš bija favorīts, viņš vienais. Jā, bet tas skaidrs. Nu, nē, šie ir 0-6 kvalifikācija, to ātro labāko. Sainz vai Pērez, kas brauc ar tādu pašu formulu, startēja 12 mašīnas tev priekšā. Nu, tā kā, ja nebūtu safety cars, tur varbūt būtu intrigu, bet viņš... Es neticēju, nē, es nevienā brīdī nebija tā, ka es neticēju, ka viņš uzvarēs. Es zināju, jo es paskatījos to. Labi, kruši, tad MVP šīs gongas mums ir Max Verstappen. Un kam mēs dodam šo? Es gribētu teikt paldies Latifī, kurš izglāba to, ka man nav jāsaka, ka šī balva vietu Lewisam Hamiltonam. Vismaz es varu. Paldies mēs Epinam par iedvesmu šīs balvas radīšanā. Mēs dodam Latifī. Nu, nē, nu, nē, labi, balsam. Hamiltonam. Bāds bija izdomājis aizmirst. Es nevaru pateikt, mēs Epin balva vietu.
Hamiltons. Jā, tur nevar to vārdu. Nevar vienā teikumā. Nu, kas vēl? Nu, kas tur vēl? Nu, labi, es dodu Hamiltonu. Jo tomēr... Kā jūs neiedod Leclerc'am? Ko Leclerc nepareizi neizdarīja? Iebrauc boksos, pārkāp spīdlim. Ā, un zini, kāpēc? Labi, viņi iesauca Ferrari, bet tu nevari... Jā, bet viņš pārkāpa to ķipa ātrumu, tāpēc, ka nestrādāja sensors. Nu, vai Leclerc šajā sezonā būtiski ir tā kā divas kļūdas pielēdus. Nu, viņš ielika sienā, bet viss pārējais ir Ferrari plicīt. Labi, jā, tad Latifi laikam. Yes! Labi. Yes, Latifi saņem. Es parādīju fākus, kā mēs Latifi. Mēs lāmājamies, so ir fine. Nē, lāmājamies, arī mēs kādījām. Fākus šeit nedrīkst. Vai Hamiltonam. Nē, lūdzu, nē. Lūdzu, nē. Man nesen bija dzimšana, man nebija. Es meloju. Nu, iedosim īstenībā. Es dodu laikam Hamiltonam tikai tā, ka viņam bija super lielas ekspektācijas ienākot, ka mēs cilvītās viss tas sagrozīsies īstenībā jāiedod vēl ir Toto Wolffam ir šī balva tikai par to, ka viņš izmainīja reglamentu, lai Hornets varētu 2 sekundes atlībūt ātrāks par visiem. Nu, tā kā, nu, es nekad neesmu ticējis Toto Wolffam. Mēs iepriekšējā sekundē... Suck it. Jā. Mēs iepriekšējā epizodē runājam par to, ka Toto Wolffs ir vienkārši oligarks, tagad es esmu viņa lielākais fans. Paldies, Toto. I love you very much. Bet nē, es pat nezinu. Ko teikt par to. Hamiltons kroč. Ai, tā. Pieļauk ļūdu, nu. Nu jā, bet tāds rūkījums. Pirmais aplis tāds. Nu tā, es nezinu. Viņš tur varēja pēc Alonso, tam. Alonso sulīgi pateica, bet nevar teikt, ka nepaties. Nē, nu jā, tu, nē, nu, nepaties jā. Par to, nu, kad tas tādā karjeras kopumā, nē, bet tas, ka viņš varēja, viņš būtu pēc tam mierīgi tīts garām Hamiltonam. Fu, jā, Alonso. Alonso, jā, mierīgi. Viņš būtu, jā, protams, ka tur pārsteidās. Bet, nu jā, labi. Hamiltons nopelna pirmo, jā? Jā. Sezonas mazpina balva. Jā, ļoti pārsteidzoši. Nice. Kūgru vienkārši raudot mājās. Jā, es gribu vispār iet mājās. Mēs runājam par Mazepinu balvu, bet mēs nevienu brīdi nepieminējam Ferrari. Mēs pieminējam. Mēs pieminējam Charles Leclerc, bet tas nebija vispār. Ne, mēs ilgi smējāmies par to tvītu. Ā, nu, nu tā kā mēs pirms tam pieminējam. Nu. Un pēc tā, labi, es jo tajā reiz tā kā beigās par tiem softiem, kur viņš gāja uz to fastest lap. Nu, come on. Ja tev racing drivers saka, tipa, are you sure? Tipa, I would not, tipa, es labprāt laikam to nedarītu. Viņa tā, nu, Charles mums vienalga, box, box. Charles, box, box. Šitā ir stratēģija. Jā, nu tur nav vairs ko runāt. Gaidam nākamo, mums tagad vēl 2 nedēļas pēc kārtas sacensības. Triple header, jā. Tā kā tas ir nice. Tas ir nice, nav vairs skumīgs nedēļas nogals. Mums vairs nav jādomā, ko Instagramā darīt weekend bez gongs. Kuram nav... Bēdīgas nedēļas nogas. Ah, vīkends bez gongas, starp citu, pagājušajā nedēļa notika. Mums bija kuram smukākā F1 ķivera. Uzvarēja Daniels Ricciardo. Es te sirksti pēdējā uzvara. Bet. Tas ķivers, tāds, viņi tur daudz, tā kā man zinkas lagās, man ir speciālais šī posma zīmējums, man ir speciāls. Viņiem tik bieži tie speciālais zīmējumi, tā kā NTS sezonā. Nu tā. Jā, bet tā. Jā, man tā ķivera patīk Ricciardo. Man laikam viņa viena no vienīgajiem Ricciardo ķiveriem, kas man nepārāk patīk. Viņi ir, ja skatās kāds MotoGP, tad Franco Morbidelli ir tik arī tādām puķēm. Es zinu, kā puķis sauc, bet arī ļoti smuki ķiver. Rozes, ne? Vai tulpes? Rozes, ne, viņiem tāds kaut kāds. Es jau nezinu, cits puķis. Tu uz 1. septembra ir puķis. Ā. Nu labi, mēs esam izrunājuši gonku, nu skatītāji šajā epizodē. Ā, pagaid. Vēl kaut kuram davai. Ko tu vēl gribi? Viņš liks slikts. Nu davai, nu. Kas ir kopīgs? Jā, pagājušajā nedēļā Lewisam Hamiltonam ar uzvaras piemineklu. Bū, neko. Viņi krašojām. Es jā, bet nogāzās. Nogāzās. Vai ko? Nav es uzvaru. Nezināju, ka piemineklu? Ā, vairs nav uzvaras piemineklu? Jā, es biju aizgājis, baigi, es nesagainīju. Es dzīvēju blakām. Teic, ka tiešai 12. Es ļoti atvainos. Tiešai visākās 12. Nu jā. Viņi gāja līdz vakaram. Viņi tur tik daudz cilvēkiem. Cikos, ko ir 4 ar kapēkām? Man liekas, ka pie 5. Viņi tik daudz cilvēkiem zvanīja, ka viņiem beigās, man liekas, beidzās, kam zvanīt. Jā, tiešai, ka man gāja. Kredīts beidzās. Man piezvanīs vienā. Nu, Rudolf, ko tu domā par visu šo? Tā jā, jā. Ok, tad mēs esam nonākuši pie segmenta. Uz katrā epizodē esat redzējuši kaut kādas dažreiz labāki segmenti, dažreiz debīlāki. Šoreiz mēs parunāsim par Formula 1 filmām. Visticām, jums tāds, kas tas Formula 1 filmas? Vāvis, es tikai vāģis redzējis vai Drive to Survive. Starp citu vienīgā, kas ir jāredz.
Ir arī Formula 1 films, labi, vāģis, mēs nepieminējam šajā sarakstā, jo vāģi tehniski ir NASCARs. Nē, es tehniski viņi ir NASCARs. Tāpēc shoutouts turbo animācijai, jo tas bija IndyCars, kas ir Formula bija šīt jau vairāk. Citi runāja par NASCAR, tagad ir Netflix kaut kādu doķenu par to buba, baba, kaut kādu leģendāru NASCAR. Nu, nē, viņš tā leģendārs, viņš vienkārši melnais. Jā, es nu, viņš līdzīgi kā Hamiltons, ne? Gonku, laikam, à, nu, jā, līdzīgi kā Hamiltons, vienu gonku. Nav leģendārs, vienkārši melnēs. Baba Wallace ir, bet viņš, man liekas, tur varbūt kaut kāds backgrounds, ko viņš godīgi, nes no maznoturīgas. Nu, jānostās, jānostās. Nezinu, bet nav šī. Viņš tur nāk no maznoturīgas. Ok, tad šis segments ir par to. Es lasu, kādus reviews cilvēki rakstījuši internetā, un mani biedri atpalicēji. Centīsies uzminēt, kas tā ir par filmu. Tu jā, nu pasaka, kas tā, tev ir jāsaka, kas par sešām, jo mums ir priekšā, lai tomēr būtu vieglāk. Mums ir priekšā sešas filmas, tātad tā ir 2001. Gada filma Driven, Sylvester Stallone, protams. Tad mums ir Rush, tad mums ir Senas dokumentālā, tālāk ir Schumacher dokumentālā Netflixā, Grand Prix, kas ir veco laiku, viena no vispār tā kā pinnacles of motosporta, kas bija tajā laikā, un tad mums ir super zviedrs, jeb super speed. Ok, un sāksim tad ar pirmo. Esmu gatavs reāli. Es sāku. Jā. Tas tie reviews, ko ir cilvēki tā kā uzrakstījuši. Rotten par kādu Tomatoes. Filmu ir viens reviews? Divi. Par divi. Kādu filmu divi reviews, oh, ko cilvēki rakstījuši Rotten Tomatoes vai arī citur internetā. Bet tagad sākam ar pirmo filmu. Pirmais review. Aiziet. Neraugoties uz dažām sacīkšainām, būtu daudz jautrāk pavadīt dienu sēžot sastrēgumā. Un otrs review – sacīkšu mašīnas pārspēj formulas scenāriju. Es laikam kā zināšu. Filmu scenāriju. Tā, nu tas ir kaut kas tā. Ko es esmu izvēlējušies, biedri? Es lieku Driven, es Driven, jā. Es liek tā ir filma Driven, jā. Viņa ir iegūsta 4,6 IMDb reitingu. Cik 4,6? 4,6. Normāli. Nu, sekmīgs ir, jā. Ja vēl tu patīci ja skolotāju, tad vēl palikt ķīmijā tāda vidējā, tad jā, man 5 izliks. Man, es būtu priecīgi. Nenormāli laimīgs. Režisors ir Renijs Harlins un Stallone, protams, rakstīja scenāriju un producēja. Kā jau viņš to mēdz un tad man jautājums jums, jūs esat redzējis šo filmu es kāds? Es tā laikam esmu kaut ko. Viņi, tā nav tā filma, ko vēl LNT varēja ar pelākajiem subtitriem skatīties. Nu. Ļoti iespējams, tā ir 2001. Gada filma, varbūt tad arī viņa gāja. Tu, Kristere, esi redzējis šo filmu? Nu, es esmu redzējis fragmentus, jā. Nu, visu sākumu līdz beigām es, diemžēl, neesmu. Nu, ja tu neesi, es iesaku uzkurīt pirms tam, un tad varbūt tā filma būs tā kā... Un ar Hamiltonu aizbrauk kopā brīvdienās. Un vienkārši Driven. Jo viņi ir, tāds, kā, šī ir tā kā mākslas filma, tā Hollywoods filma. Interesants fakts, piemēram, kāpēc viņi ielika ķiveres tiem aktieriem tādas pašas kā ar īstiem braucējiem, jo viņi ņēma no īstiem braucējiem tā kā brauc pa trasi, lai tas live actions ķipa. Mm. Tad aktieriem arī tās pašas ķīveres, lai liekas, ka tiem pat rās. Jā. Jā. Tas bija krūta, bet pats stilbākais ir tas, ka tur brauc, es negribu spoilot, bet tur Stallone brauc, piemēram, visu gonku, kaut kāds ir septītais, un viņam Team Radio piestēplī, ev, brauc ātrāk, un viņš šķip iemet robā no. Samākā, un paiet garām. Nu tā, racing actions tur tāds, bet... Tāpēc jau ir tie, race engine ir vajadzīgi, zini, kas tev motivē bišķīt. Izstāst, ka Ferrari ir skatījies Driven. Jā, tā kā... Charles, would you prefer soft or medium? Charles, you now in P5, if you drive faster, you P3? P3. Zini kā, Ferrari ir tie, kas tā kā kograņi jūt uztaisīt stand-up, un tā līdzās, tā jau nenotiek. Tā nenotiek dzīvē. Bet tā notiek. Es esmu padevies uz to stulbo Ferrari reāli. Labi, iesim pie kaut kā pie nākamās filmas. Jā, davēm. Mēs uzminējam, wow. Es uzminēju. Es domāju, ka nākamie nebūs tik viegli, bet... Es domāju, ka es vēl vienu uzminēšu, bet labi. Labi, nākamā. Nākamais review, divi review. Tādi nopietnāki. Aiziet. Pārsvarā hagiografisks skats uz nenoliedzami žilbinošu karjeru. Un otrs review, galu galā nevar nepadomāt, ka tas viss ir nekas vairāk kā stratēģija, lai saglabātu dzīvu zīmoli, kas nes viņa vārdu. Ā, nu labi, easy, šumi, jā. Jā, tā ir filma Schumachers, kurš ir redzējis. Es esmu redzējis, jā. 7,4 IMDb ratings, Netflix original gabals, 2021. Gads. Man kā lielam Schumacheram fanam ir ko teikt, bet es sākšu ar jums, biedri, kā jums šī filma, kā jums patika? Nu, loģiski man patika, bet man likās vienīgi, ka es bišķīt slow pace tāda. Jā, nu tāpēc viņi ļoti ilgi darīja, nu,
tajā laikā varēja vēl arī vairāk tā kā, parādīt, kas ir noticis. Jo, nu, nu, es gribēju, prasās otrā daļa, es gribu arī visu to, kā viņš atgriezās Mercedesā, kā viņš gribēja slēpot. Nu, bet tāpēc arī tā... Tāpēc arī nu, nē, nu, ko, nu, bet tā ir daļa no dzīves. Nu, tā kā, nu, jā, jā, jā. Tāpēc arī tā filma, tas ir arī man vienīgais, ko teikt, kāpēc arī tie reviews bija tādi, jo tur bija tāds parādīts tas tikai cildenums, kā viņš sasniedz tās virsotas, bet nebija parādīti to tā kā no ērkšķiem uz, ka viņš tur Alonso zaudē, ka viņš tur no Mērsi tur sītās, tas man arī pietrūka personīgi. Mm. Bet ļoti labi, 2-0, 2-0, jūs esat ļoti informēti par filmām. Jā, bet nu labi, šitie bija divi viegli diezgan. Nu, bet te laikam arī nā, tev visu varēs ka... izsacināt. Dīves, es tev... Labi, jā. Ok, nākamā filma ir... Šī filma ir vairāk nekā Rokijs uz četriem riteņiem. Tā ir uzmundrinoša, stilīga un ar pedāli pie metāla. Otrais... Tehniski filma ir šedevrs. Aktieru spēle nevainojama, režija elpu aizraujoša un scenārijs saspringts. Nu, man jāliek uz Rush, nu, man arī, jā. Jo tā bija tiešām laba filma. Jā, man es liekas Rush, tāpēc, kad es tā iedomājos, ka viens ir Rockies, viens tur ir Bilbao, fujē, tas tur ir Apollo Creed, un jā, noiet. Ir 3-0, jā. Ļoti labi. Ļoti bet šitā bija reāli laba filma. Yeah. IMDb ratings 8,1, yeah. Rona Howarda filma 2013. Gads. Manuprāt, manuprāt, labākā F1 filma, kas ir tāda tā kā Hollywoodas uztaisīta. Nu, jā, tā kā viss bija vietās, visas formas oriģinālās, formulas īstās, racing action, aktieru spēle. Gan laba filma, gan labs tas tip F1, tas viss pasākums bija. Man tiešām patīk. Un Chris Hemsworth hot. Hot, jā. Yeah. Kad mēs uztaisīsim, tipa, who is hottest? F1 driver. Lewis Hamilton. Carlos Sainz. Ir coming close, second coming. Jā. Labi, ejam tālāk. Labi. Tagad sāksies. Te ir. Nu, labi, labi. Viss varēs, viss varēs. Aiziet. Tātad, režisors ir Frankenheimers ar uzvārdu, tāpēc sākās reviews. Frankenheimers var radīt sajūtu, ka nav aizraujošākas vietas, kur novietot kameru kā Formulā 1. Tas joprojām ir sacīkšu filmu zelta standarts, filma, kas bija desmitiem gadu priekšā savam laikam trases un sacīkšu realisma ziņā. Ja tad Grand Prix, eh? Pēdējā mākslas filmā, loģiski, es neesmu bet redzēju. Es šito lūdzu paskaidrot, jo es tā ir 70, tā ir 66. gada. Jā, pareizā atbilde ir Grand Prix, 7,2 IMDb ratings, 66. Gada drama, action, movie, filmu gurmāniem. Nu, zin kā, es pats šo filmu esmu redzējis, es viņu uzliku kačāties pairedbējām, man viņa nokačājās pēc kaut kādiem diviem mēnešiem, jo nebija sīdēt, protams. Man viņa likās ļoti slow, tāpēc, ka viņa bija 66. Gada filma, jo mēs esam visi pieraduši, kā tagad akšanas noteikti, bet ļoti krūta. Viņa implementēja tā laika visus braucējus, viņa lika tam laikam arī kameras uz formulām. Nu, iesaku pastīties. Tos racing scene tie ir tiešām ļoti krūti, bet tur pa vidam ir mīlas stāsts, kas ir tāds lēns, un kur ir tas, bet nu, tam laikam ļoti, ļoti laba filma. Arī šim laikam tā kā visiem F1 gurmāniem iesaku, es arī varu atsūdīt kādam, ja interesē, kaut kādus failus. Var sīnēt, tu vari būt tas devēju. Sīnot, jā. Nē, ielēc, ka Google Drive atsūt mums. Davai, davai, jā, ja jums nav ko riktīgi ko darīt, tad jūs varat... Nav, principā. Ok, tad mēs ejam pie nākamās filmas. No. Reviews tāds, jums nav jāzina nekas par sacīkstēm, lai pilnībā aizrautos ar šo filmu un braucēju. Un otrs reviews ir, nē, NASCAR pārraides televīzijā nekad neizskatās tik labi kā šīs. No idea. Jā, bet es slikšu uz Zupa Sweet, jā. Pirmā nepareizā atbilde studijā, jā. Es jau domāju, ka tāds laiks nepareizs. Bet tā ir Senas filma. Senas? Kāpēc? Kāpēc par NASCAR tāds izteiciens? Kas? Kāpēc par NASCAR tāds izteiciens? Amerikāns. Tāds bija reviews. Nu, gan jau, kad amerikāņi cilvēki reviews. Kāds skatās NASCARs, viņam bija tāds, wow, šitas ir kaut kas labāks. Bet jā, šī dokumentālā filma 2010. Gada. 8,5 IMDb ratings un Asifs Kapadija ir režisors. Bet šī filma saņēma tajā gadā BAFTA labākā dokumentālā filma un labākais ēdis. Tā kā šī filma tiešām jānoskatās. Man liekas, viņa bija arī kaut kad Netflix. Kaut kad bija, jā. Es aizmirstu pieminēt, kad kas tur bija mums pa filmām? Rush ir Netflixā, Schumacher var noskatīties Netflixā, Driven, es domāju. Nu, Driven var mīsties tā kaut kur. Driven var divsā noskatīties. Un, nu, jā, tas ir... Un tad mums ir pēdējā filma. Pagaidi, nu. Man par Sens filmu ir viens melnais joks. No. Tātad te ir nu, filmas tā kā Sena, No Fear, No Limits, No Equal. Vai ne? No Sequel. Jā.
nebūs otrā daļa. Tas bija pirmais, ko es iedomājos. Otrā daļa nebūs, jā. Oh. Bet šī ir ļoti laba dokumentāla, tur var baigi aizrauties ar to sēnu, bet, ja mēs zinām tās proste intervijas, tad šī tā sēnas dokumentāla vienīgais mīnus, viņa ir ļoti tāda sēnam labējoša filma, tā kā... Nu, kas ir? Nu, kas ir okei, okay, nu, ja jūs noskatījos šo dokumentālu, tad jūs visticamāk kļūtu pa tādiem sēnas diehard faniem un jā. Nu, tad pēdējā filma, man nav reviews, ja godīgi, bet viņu vienkārši gribēju izcelt, jo šī ir, manuprāt, mans pēdējais atklājums. Es vispār nopirku Viaplay, pirms nav apmaksāta reklāma. Iegādājos Viaplay, kur bija šī filma, Super Svīd. Viņa ir par zviedru autosacīkšu leģendas Ronī Petersona dzīvi, kura pēkšņā nāve fatāli savārīs rezultātā šokēja pasauli. Un ja jūs zināt, kas ir Ronīs Petersons, tad viņš parakstīja kaut kādā tajā, kad viņš nomira 77. gadā ar Lotus līgumu. Viņš tiek uzskatīts par vienu no ātrākajiem braucējiem, kāds jebkad bija, bet viņš parakstīja ar Lotus kā number 2 drivers. Un viņam bija pirmais drivers Mario Andretti, un tur bija tādi team orders, ka ja viņš brauc pa priekšu, viņam bija katra uzvara jādod Andretti. Un četras gonkas, tur viņi nobrauc tā kā 1-2, bet viņš tā kā pilnīgi aizmugurē sēdēja, Andretti kļuva pa čempionu, bet Ronīs Petersons Monca var izstāstīt par to sacīkstu arī. Iedomājies tajos laikos, īstenībā šī filma ir domāta, tie 70, tie 77. Laikam vai kaut kas tāds. Un vispār šī dokumentāla ir tāda, ja jūs gribat, nu, tā kā, manuprāt, tas ir viss tāds aizraujošākais laiks formulā, jo tur, nu, okay, tur katrā gonkā bija nereāls scary crashi, tur Jack cīnījās par dzīvību, tur arī visi dzīvoja komunā, tā kā viņi brauc arī, nu, pa to Eiropu autobusos ar savām draudzenēm, visi dzīvoja kopā vienās viesnīcās, ļoti romantiski un ļoti, ļoti iespaidīgi. Un jā, iedomājies tajā Moncā, viņi sāk sacīksti, pirmās mašīnas apstājās, pēdējās vēl nebija apstājušās uz grīda, viņi jau palaiž gonku. Un tad tur rodās akordeona efekts, ka tie, kas bija aizmugurē, dabūta inerts, lai apdzītu pārējos. Un jā, jūs varat ierakstīt googlēt, tur Moncā nereāls scary crash, sākumā milzīgas liesmas, visur piecas mašīnas izmētātas, un tur galvenais tāds fočenis, viņš guļ uz asfalta, viņam apkārt tie, nu, tā kā mediķi. Un tas viss ir tā kā dokumentēts, un tajā pašā laikā viens džeks tur otrā mašīnā komā guļ jau ar riepu dabūjis pa galvu. Un, nu jā, Ronīs Petersons nenomirst trases, bet gan slimnīcā no tauku embolijas, jo viņam bija tik ļoti salauzts kājas, ka garajos kaulos ir tik daudz tauki, ka viņi vienkārši aizsprost to sasīks. Ah, ties. Jā, tas sērīgi, bet iesaku visiem noskatīties, tas man bija tāds atklājums ļoti aizraujuši. Bet filmu labi, ja, kur viņi var redzēt? Viaplay jā, var redzēt. Un vēl es gribēju izcelt filmas kā par Bruce McLarenu, kas ir McLaren, tad Turbo animācijas filma. Un, turbo protams, Drive to Survive arī jāskatās visiem, bet nu, Drive to Survive vairāk tāda tā kā komēdija, manuprāt. Un viss Friends, vai, Office tāpat ir labākā filma, bet tie ir NASCARs, bet nu, tas ir viss, kas man bija filmām. Jūs bijāt diezgan labi, Džeki, sagatavoti. Pārsteidzoši, jā. Tas sēna paņēma bišīt negaidīt, jo man nebija nejausmas, kas ir tas svīd pirms šim. Pirms šī pasākuma par pārējiem es biju, protams, dzirdējis, bet... Jā, iesaku nostīties visiem. Bija un, ja jums ir vēl kādas idejas, kas ir labākā... Iedos kontu kāds? Iedos kāds kontu? Viaplay, jā? Jā, ierakstīt kontu. Vēl bija tur kaut kāda laba filma, bet nu tos jau. Labi. Nē, nu labi. Kas, kur ir nākamā gonka mums vispār? Sagruzīju bišķi. Pagas tik tikko dzirdēju. Pagaidu. Ne Nīderlandē. Ā, Zandorfs, jā, un pēc tam Monza. Nu, ja Red Bulls vinē Zandorft, tad es pērku. Ko? Red Bull akcijas? Kepku, jā. Nē, visas jau drukāja sev virsū Max Verstappen 2022 čempionu krēklus. Jo Monzu viņi paņems, nu jāsaka, ka paļu bomu, ņemot vairāk tā, kā viņam gais spā. Bet Zandorftā, nu es ceru, ka Ferrari kaut ko tur pakodīsies, bet nav baigās izredzes. Nē, jūs visi ir padavušies, jā. Ja pagājušajā mēs runājam, ka ir kaut kādas opcijas, tad tagad... Ja, zin, ka īstenībā jūs varētu mums atrakstīt tie, kas mums skatās, tie, kas mums diehard fani. Kam jūs pievēršat uzmanību? Tā kā jau intriga čempionātā ir beigusies, bet kam tagad sekot vispār līdzi? Tā kā mēģināju arī spā pačakot to, kā nu, tur Midfields kā cīnās, bet... nu, žāk, kam mani nauga? Bet par ko mēs tagad varētu fanot? Nu, mēs varam uzlikt likmes uz kaut kādu, cik jau reizes sačakarēs Ferrari savu sacīkstu. Nu, jo tur, nu, tur baigi, patiesībā jā, nav beigā. Nu, var fanot kaut ko pa beigām, jo tur pēc tam arī sadalījies. Mercedes ir vienkārši
100% trešais, Alpains iztās, kā arī būs 100% ceturtais, jā. Un pēc tām, honestly, vienalga. Nu, labi, bet jebkurā gadījumā šis ir F1 podcasts, un mēs esam tikai un vienīgi par F1. F1 ir interesanti, un F1 labākais sports, jā, tā kā. Nē, nu ir, bet drāma tur nav nekāda. Nu, drāma ir mūsu Instagram kontos, jā. Īstenībā jūs varat nestīties ar Gonks, jūs varat piesakot mums Instagramā un klausīties podcasts, jums ar to vispār pietiks. Jūs varat highlights vēl noskatīties, kad mēs iesakām nostīties. Jā. Šaudāts tiem diviem cilvēkiem, ko mēs satikām pēdējos divos vīkendos krasta mačā un Zefīrā. Jā, šaudāts. Jā. Ā, tur Haas fans tas tur, jā? Viens bija Haas fans, otrs nebija Haas. Nu, labi bija, bet... Nu, nevar būt divi Haas fani vienā valstī. Nē, nu ir, viņš fanoja par underdogiem. Ok. Nu, beidzam, ne? Un tiekamies nākamnedēļ, un priecājamies, kad esam Spotify. Nu, cerams, ka mēs tiekamies nākamnedēļ, Kūgra. Tas jau no tevis atkarīgs, ne? Nē, visticamāk, ka tiekamies, bet noskatieties F1 podcastu atpalicēju. Labākais Formula 1 podcasts Latvijā. Pasaulē. Pasaulē. Nē, nu, zinā, kaut kādā dienā tiekamies, varbūt, nē, mēs tiekamies. Labi, nākamnedēļ. Labi, labi. Tā var gadīties, nebūs pirmā. To mēs izdomāsim, jā. Jā. Triple header būs, nu, fire, jā. Maucam. Let's go. Paldies visiem, atā. Problem. Problem. Explain.